Tātad desmitais laboratorijas darbs, apskatīsim trīs uzdevumus. Tātad sāksim ar pirmo. Lasam uzdevumu tekstu uzmanīgi, tur viss ir paskaidrots. Tad redzam, klients noguldīja bankā alatus, procentu likme ir R gadā, kāds būs uzkrājums pēc N gadiem. Šajā laboratorijas darbā lietojam tikai funkcijas, laboratorijas darbā augšējā daļā to visu var redzēt, lūk ir 5 gabali. Lietojam tikai tās, un, protams, round, jo aprēķina rezultāts nopaļot līdz otrai zīmējās komata, tas arī tur ir rakstīts. Tātad, skatāmies, kāds būs uzkrājums. Uzkrājuma nākotnes vērtība ir FV funkcija, lūk viņa ir, tad būs jālieto FV funkciju. Skatāmies tā, tātad. Rakstam, FV ir vienāds. FV. Rate laikam ir likme. Šeit. NPR ir periodi. PMT. Jā, mēs paskatīsimies šeit augšā. PMT ir periodiskā maksājuma lielums. Tad mūsu uzdevumā tas nav minēts, tātad mēs to izlaižam. Ja, bet tas nozīmē, ka tagad obligāti ir jāievada PV present value, tad tas, kas ir šobrīd. Tad šīs divas savā starpā ir jāmaina. Varbūt viens, varbūt otrs. Varbūt kopā, bet nedrīkst būt tā, lai neviena vispār nav. Tad PV mums jāliek šī brīža vērtība. Šādi, bet ar mīnus zīmīti. Mīnus 520. Kāpēc? Jo tas nozīmē, šādi, būtu pareizi, jo tas nozīmē, ka nauduņa iet no manis. Es ieguldu šo nauduņu beigās, šodien, lai beigās saņemtu rezultātu. Un lūk, rezultāts varam parbaudīt, ka tas tiešām sakrīt ar kontrolu skaitlīti. Lūk šādi. Ja es būtu uzrakstījis to pašu, šādi, bet nelieku, mīnusiņu pirms A, rezultāts ir gandrīz tāds pats, bet ar mīnus zīmīti. Jo finanšu funkcijas parāda naudas plūsmu. Šī darbība ir kredīts, jo es paņemu naudiņu, man iedeva, tad mani kreditēja, un tas ir rezultāts, ko man ir jādod. Beigās tātad jādod kredīts, tas ir mīnus zīmi. Ļoti svarīgi atcerēties par naudas plūsmu. Kā nauda iet no manis vai pie mani. Labi, uzdevums numur 2. Tikpat vienkārši, kā uzdevums numur 1. Mēs skatāmies. Tātad klients noguldīja bankā alatus, procentu likme ir R gadā. Kāds būs uzkrājums pēc N gadiem, ja katra mēneša beigās klients noguldīja belatus? Svarīga rindiņa, procenti tiek reitināti katru mēnesi. Tātad šeit nāk maksājums, mums tāpat ir uzkrājums, tātad FV funkcija, tur nekas nav mainījies. Ja, tātad rakstīsim šeit. FV ir vienāds. Okay, FV. Likme ir tā pati. Periodi ir tie pati, bet nāk maksājums. Neaizmirstam par mīnusiņu. Mīnus maksājums, jo es to veicu katru periodu. Un ir mīnus šī lietiņa. Pagaidām tad mums vēl palika klātāji, bet mēs to neskatīsimies vēl. Lūk šādi. Un tagad tā svarīga rindiņa, par kuru es runāju. Procenti tiek reitināti katru mēnesi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jūsu formuliņā šeit visur, kur ir laika mēvenības, ir jābūt mēnešiem. Un ja mēs uzmanīgi paskatāmies uzdevumu, tad jūs redzēsiet, ka likme ir gadā, periodi šeit ir arī gadi, bet maksājumi ir mēnesī. Tātad viss, kas nav mēneši, ir jāpārveido par mēneši. Tātad likmi gadā par mēnesi mēs pārveidojam ļoti vienkārši, dalam ar 12. Gadus mēs arī ļoti vienkārši pārveidojam mēnešos, reizinot ar 12. Lūk šādi. Tas arī ir viss. Rezultāts. Pārbaudam. Sakrīt. Ļoti labi. Skaidrīti, ka te visu vajag apaļot. Apaļot, apaļot. Nu, un trešais uzdevums. Tā. Trešais uzdevums. Paskatīsimies, kas tu ir rakstīts. Klients noguldīja bankā katra mēneša sākumā B latus ar procentu likmi R gadā. Kāds būs uzkrājums pēc N tiem gadiem? Procenti tiek reitināti katru mēnesi. Tātad svarīga rindiņa šeit, un bet vēl teiklāt nāk lūk šī lietiņa mēneša sākumā. Iepriekšējā uzdevumā mums bija mēneša beigās,
šeit ir mēneša sākumā. Kāda ir šeit ir atšķirība? Lietojam to pašu FV, jo ir uzkrājums. Lūk šeit, tad ir uzkrājums. Tad lietojam to pašu FV. Ja, bet tātad likme ir dalīta ar 12. Atkal atgādināšu, šī rindiņa procentiek reiķināta katru mēnesi. Tālāk periodi ir N reiz 12. Maksājumi ir mīnus šī lietiņa. PV, tad present value, A, pašlaik nav dots, tāpēc mēs to nelietojam. Bet, lai pateiktu, kad ir mēneša sākumā iemaksa, nevis beigās, mēs izmantojam šo type. Tad tiekam līdz type, divi semikoli. Lūk, ja, pēc noklusējuma neko neliekot, type ir nula, ir perioda beigās. Tad maksājums perioda beigās, tas tas, kas mums ir vajadzīgs. Bet, ja vajag pamainīt uz periodu sākumu, mēs liekam šeit vienu ieciņu. Tie tas ir rakstīts. Aizvēm iekavu, nospiežam enter. Un lūk atkal cerams, ka sakrīt. Viss ir labi. Atveic sakrīt. Lūk tā. Šie trīs uzdevumi. Ja jūs atcerēsties tās trīs vienkāršas lietiņas, kad ir jālieto naudas plusas princips, nauda iet no manis vai pie manī, ir jālieto funkcijās vienādā laikā izvietotas vērtības, tad vai no mēneša, vai no gadi, uzmīglāsim uzdevumu tekstus, tur vienmēr būs tas pateikts. Un, ja mēs zinām, ka ar type mēs varam mainīt iemaksas brīdi sākumā vai beigas, jūs varat mierīgi izpildīt visus pārējos uzdevumus. Ko otrā un trešā rīcu grupa jau dara. Tagad, kad viņi to pabeigs, mēs atgriezīsimies pie 9. un 10. uzdevuma. Gaidiet!